Re, vis ēters ir te. Tomēr līdz vēlēšanām esam redzējuši daudz smaidīgu seju, arī dzirdējuši daudz labu vārdu par to, kas būs Rīgā, ja Rīgas vadībā būs attiecīgais kandidāts. Uz partiju reklāmas kampaņām šobrīd atskatīsimies sarunā ar žurnālistu Māri Zanderu. Esam sazvanījušies. Labrīt, Māri! Labrīt! Labrīt! Droši vien būs arī mums izaicinājums sarežģīt runāt par kampaņām, neminot neko konkrētu vārdā un piemērus neminot, bet nu pamēģināsim, kas ir tas kopējais vērtējums, cik sparīgi izskatījās politiķi un ar kādu deksmi un vēlmi kampaņot par sevi, izstāstīt par savu labumu pirms šīm Rīgas domas vēlēšanām? Nu, visnotaļ, bet satura ziņā gan bija diezgan garlēcīgi, jo... Tās problēmas, kas Rīgā, nu, paškot vairums no tām, kas ir, tās jau nav nekādas jaunas, un līdz ar to patiesībā, ja man kāds teikt, ka es tagad dzīvoju iepriekšējās Rīgas pašvaldību vēlēšanās, es arī nebrīnītos, nekas jau daudz nav mainījies. Nu, arī no piedāvājuma viedokļa. Man liekas, arī cilvēki, nu tā bija lieta, ko viņi uzsver, ka bija šogad ļoti maz tādu prātā paliekošu kampaņu, ka tie politiķi bija tādi nu, ļoti mēreni, nu, protams, visi ir gatavi paspiest roku, visi ir gatavi uzsmaidīt. Kā jūs teiktu, vai tās ir kaut kādas bailes eksperimentēt, nu, vai varbūt uztaisīt kaut ko tādu skaļāku, kliedzošāku? Kāpēc mums šoreiz nebija nu, tādu, varbūt, aprunājumu pārsteigumu šajās te kampaņās? Jā, es domāju, ka tās tiešām ir nu, kā lai pasaka, tā kā tās prognozes ir, ka būs ļoti neskaidrs un saskaldīts rezultāts, bet es domāju, tiešām baidījās kaut kā eksperimentēt un pajokot paši par sevi vai par situāciju. Un līdz ar to, nu, tur kaut vai viss šīs nebeidzamās sejas uz stabiem, nebeidzamās vazāšanās, gar Daugavu vai pa kaut kādiem rajoniem, uzticamas, aktīvas komandas ielokā, nu, tas jau kaut kā jau beigās, man liekas, raibsgracīm jau bija. Bet tas, ka tie vēstījumi ir mērenāki, varbūt mazāk spilgti, bet tas nozīmē, ka tie ir realistiskāki, jo mēdz jau teikt, jau tās spilgti sit sev pie krūts un soli manas kalnus un ķīseļupas. Populismas uzreiz. Jā, tad liekas, nu, tās gan ir zvaigžņu tālis sasolītās, ko nebūs mums sasniegt, bet ja tā mērena runā, varbūt, ka diezgan piezemēti, bet tomēr, nu, kā to saturisko realismu, jā, skatāmies. Nē, nu, konkrēti šogad, pēc kaut no šajā kampaņā problēma ir tāda, ka pat mērenība, arī mēs varētu teikt, ir zinām mērā bakstīšanās gaisā, tāpēc, ka mēs nezinām patiesībā, kāda būs ekonomiskā situācija un viss pārējā vēl jau pēc dažiem mēnešiem. Līdz ar to, ja mums te kāds sola kaut ko, balstoties uz vienām prognozēm, kāda izskatīsies ekonomika un cik būs naudas vispār, to skaitā pilsētā. Un tas tāds gluži objektīvs kritērijs ir. Jā. Kuldzu? Tas ir tāda nu, gluži objektīva situācija, kad nav iespējams droši ne par ko runāt. Jā, tieši tā. Jā. Vai jums ir kādas prognozes par to, kāda varētu būt vēlēšanu aktivitāte? Mēs zinām, to ietekmē gan tas, ka šīs ir ārkārtas vēlēšanas, gan visi ar COVID-19 saistītie apstākļi. Tomēr nu, arī paši vēlēšanu komisiju vadītāji saka, ka pēc iepriekšējās balsošanas dienām, nu, kur tika sakrāt tie 19%, vēl galīgi nevar teikt, vai tie ir tie, kas neatnāk šodien, vai tie ir papildu 19%. Kā jūs prognozējat, cik tā aktīvi būs rīdzinieki un cik ticams ir, ka rīt neatkarīgi no rezultāta kāds teiks, ak, Dievs, ko mēs tur esam savēlējuši? Ne, to, ka pateiks, ko mēs esam savēlējuši, tas jau tagad ir skaidrs, jo tā ir Latviešu tautas nacionālā rotaļa. Bet patiesībā man šķiet, ka aktivitāte būs pietiekoši liela, jo kas ir patīkams pārsteigums. Nu, tādā nozīmē, ka tiešām cilvēki varētu, nu, zinām mērā, būt piesardzīgāk apmeklēt šādas vietas. Bet spriežot pēc visa, tad vai nu viens pa divi, vai nu mēs neuztvaram COVID-19 nopietni, vai arī mums pilsoniskā apziņa ir augstāka par bailēm no COVID-19. Varbūt tad noslēgumā tomēr vēl to īsu algoritmu, kā pasvērt un nomērīt, nesajūkot pašam visos tajos piedāvājumos, ja nu, tā izvēle tiešām ir atlikta uz pēdējo brīdi un cilvēks, kas mums arī šobrīd skatās, ir starp neizlēmušajiem. Es zinu, ka žurnāls ir bija arī piedāvājis tādu savu redakcionālo politiku, savu piedāvājumu, bet... Kas ir? Arī, protams, LSM piedāvā dažādu veidu šķirotavas, ja, kur var iziet cauri gan mēra kandidātiem, gan arī savas politiskās preferences izsvērt. Kas ir tas, nu, kam varbūt tā pievērsties īsais, jau operacionālais degošā perioda algoritms, jo daudz laikos nav palicis tikai šodien pēdējā dienu balsot?
Nu, es to pa algoritmu nesaukt, bet nu, divas lietas. Viena ir tā, ka skaidrs, ka partiju panākumi vai neveiksmes šajās pašvaldībās ir nu, kaut kādā ziņā, tas ir novērtējums ir partijai kopumā, tas nozīmē arī saimā vai valdībā. Nu, tas tā ir. Es zinu, ka saka, ir, nevajag likt kopā, bet nu, tas tā ir. Un līdz ar to, ja jūs gribat paust savu attieksmi, nu, tad ņemat to vērā, kā jums patīk vispār šī partija, un jūs, ko jūs to gribat darīt ar šo partiju. Un otrs ir, protams, ka skatīt, nu, vai tik atkal banāli tas neskanētu, jāskatās, vai jums līderis patīk, vai izraisa uzticību neizraisa, jo tas tomēr ir diezgan tāda nu, personalizēta politika Rīgā. Līderi, jā, bet šobrīd arī tos pavērtēt. Paldies, Māri, paldies par sarunu, paldies par, varbūt, tad vēl pēdējo impulsu, kas ir vajadzīgs šajā rītā. Un tas bija Māris Zanders, žurnālists, ar kuru pavērtējām partiju priekšvēlēšanu kampaņas, jau sasniedzot Rīgas domes ārkārtas vēlēšanu dienu.